Latvijas valsts mēži ir otrs visvērtīgākais Latvijas uzņēmums. Pērn tā vērtība aplēsta aptuveni 1,5 miljārda eiro apmērā, un tas kļūs vēl vērtīgāks, iesaistoties liela mēroga vēja enerģijas attīstīšanas koprojektā ar Latvenergo. Pēc valdes, kas Latvijas valsts mēžas bija stūrējusi pat vairāk nekā 20 gadu garumā, šajā pavasarī izsludināja konkursu, lai to nomainītu. Starp konkursantiem bija arī Latvijas valsts meža darbinieki, tostarp no līdzinējās valdes, taču līdz finālam neviens no viņiem netika. Pavisam pieteicās 51 kandidāts, taču tas ir uz 4 vakancēm, turklāt formālajiem kritērijiem atbilda vien 22. Komisija atlasa labākos no tiem, kas piesakās. Apstiprināšanai padomē konkursa komisija virzīja 2 kandidātus finanšu vadības postenim, kā arī 2 pretendentus ar vienādu punktu skaitu uz valdes priekšsēdētāja amatu. Tie bija bijušais finanšu un kapitāla tirgus komisijas vadītājs Pēters Putniņš un augstsprieguma tīkls valdes loceklis Mārcis Kauliņš. Padome no abiem izvēlējās Putniņu. Tie izaicinājumi saistīti ar juridiski finansiāliem sektoriem, miljonu investīcijas vējparkā, miljonu investīcijas tiksim, potenciālajā koksnes ķīmiskās pārstrādes rūpniecībā, un kas ir saistīti gan ar investīciju pārzināšanas tiksim, portfeļu, gan arī ar juridiskām saistībām. Pēters Putniņš paralēli darbam FKTK bija arī Eiropas Centrālās bankas Komercbanku uzraudzības valdes loceklis. 2 gadus pēc aiziešanas no banku uzrauga posteņa, Putniņš pērn augustā sāka strādāt par valdes locekli Rietumu bankai piederošajā firmā Dekta. Publiski jau izskanējušas šaubas vai līdz šim ieņemti amati, Putniņam vispār ļauj kvalificēties ietekmīgajam postenim. Valsts mežu padomes priekšsēdētājs uzskata, ka pretendents atbilst, un galvenā nozīme bijusi Putniņa pieredze Eiropas Centrālās bankas struktūras valdē. Faktiski gan tātad, atlases procesā izvirzītie kritēriji, gan darbs ar tātad, personāla atlases kompāniju, kandidātu uzrunāšana. Vērtēšana un faktiski arī rezultāts manī kopumā nav radījis priekšstatu par to, ka šis konkurss notiek Latvijas valsts mežu ilgtermiņa attīstības vārdā. Valdes loceklis Jānis Stankevičs iepriekš vadījis Rīgas mežu ražošanas daļu, laikā, kad uzņēmumu vadīja nu jau Latvijas valsts mežu padomē nonākušais Aivars Tauriņš. Saistībā ar Tauriņa vadītās Rīgas mežu valdes rīcību, valsts policija izmeklēja 3 kriminālu procesus par iespējamu izšķērdību, fiktīvu nodarbinātību un pārkāpumiem medību nomas līgumu slēgšanā. Ja mēs runājam konkrēti par šo kandidātu, tad viņa loma šajos procesos mēs vienīgi neredzējām vispār. Stankevičs Rīgas mežos bija atbildīgs arī par kokzāģētavu norupe, kuras liederību apšaubīja gan valsts kontrole, gan konkurences padome. Stankevičs bija starp lēmuma pieņēmējiem par koku materiālu pārdošanu. Mainoties Rīgas mežu vadībai veiktajā revīzijā, tika izteikts pieļāvums par iespējumu nesaimniecisku rīcību, pārdodot uzņēmuma produkciju. Bēskis atbild, nominācijas komisija neesot guvusi pierādījums, ka zaudējumi patiešām ir radušies. Šogad Knabs Stankevičs sodīja par to, ka neieturot likumā prasīto pauzi, viņš bija sācis strādāt kokapstrādes uzņēmumā, kas bija Rīgas meža darījumu partneris. Tā kā pārkāpums novērsts un nav slēpts, komisijas izvēlē tas neesot spēlējis būtisku lomu. Zināja vai nezināja par būvnieku karteli? Šo jautājumu de facto neizdevās uzdot pašam jaunajam Latvijas valsts mežu valdes loceklim finanšu vadībā Tomam Reiziņam. Viņš intervijai neatsaucās. Laika posmā, par kuru konkurences padome veica izmeklēšanu būvnieku karteļa lietā, Reiziņš bijis valdes loceklis 2 no lēmumā minētajām firmām. Kā jau es minēju, tad gan otrajā kārtā, gan uz 3. Kārtu, arī nominācijas komisija paļāvās uz personāla atlases kompānijas neatkarīgu viedokli, izpēti un ir attiecīgi sagatavot arī ziņojumu. Un
par konkrēto personu nominācijas komisijas locekļiem nebija šaubu un šāda problēma netika identificēta kā izslēdzoša no konkursa. Reiziņš bijis Latvijas energoceltnieka finanšu direktors un valdē strādāja no 2016. Gada rudens līdz 18. Gada pavasarim. Drīz pēc tam viņš kļuva par Velves valdes locekli, kur strādāja gandrīz divus gadus, bet līdz pat šim pavasarim viņš bija finanšu direktors pie Velves īpašnieka MN Holding. Viņa darbs Velvē daļai sakrīt arī ar laiku, kad uzņēmuma strateģiskās vadības procesu vadīšana bija starp pienākumiem Mārim Martinsonam, vienai no centrālajām figūrām būvniecības karteļa lietā, izriet no pašas Velves sniegtajiem paskaidrojumiem konkurences padomei. Bēskis norāda, ka kandidāta vārds konkurences padomes lēmumā nav minēts, un viņš pats skaidrojas, ka Velvē sāca strādāt vienu neilgu brīdi, pirms noslēdzies posms, par kuru veikta izmeklēšana. Savukārt par Latvijas energoceltnieka dalību kartelī lēmums vēl nav stājies spēkā, tas ir pārsūdzēts. Konkursā papildu priekšrocības tika solītas nevien no mežu nozares, bet arī būvniecības nozares nākušam kandidātam. Vēl viens papildu plus – pretendentam ar pieredzi holdinga kompānijā. Amatpersonas noliedz, ka nolikums rakstīts konkrētajam pretendentam. Jo prasības tika definētas no padomes puses, kuras mēs arī šajā nominācijas komisijā izdiskucējām, un arī pretendenta lokus norādīja uz to, ka šiem prasībām atbilst vairāk kandidāti, tur nav konkrēti viens tikai. Kandidātu reputāciju padziļināti vērtēja trešajā konkursa kārtā. Nominācijas komisija, balstoties uz piesaistītās personāla atlases firmas sagatavotajiem faktiem. Starp tās klientiem ir virkne Rīgas domes uzņēmumu un arī privātas kompānijas, viena no tām būvfirma Velve, no kuras nācis arī Reiziņš. Ar Velve mēs strādājam jau ļoti sen, jā, bet nav nejausmas vispār par tiem tālākajiem. Tur mums ir ļoti daudz projektu, arī šobrīd mums ir ar Velve projekts. Jā. Bet vai tam ir kāds sakars ar to vispārējo? Nu, domāju, ka nē. Domāju, ka noteikti nē. Jā. Tā kā... Tā, vienkārši tiešām šī ir viennozīmīga, es varu pateikt, jo es zinu, ka jūs šito te parādīsiet pēc tam televīzijā, un es varu pateikt, ka tā ir viennozīmīga sakritība, un man ar to nav nekāds sakars. Konkursa rezultātus Latvijas valsts mežu padomi pārskatīt neplāno. Zemkopības ministrs par konkursu un tā rezultātu pēc būtības nerunā. Kā jūs teicu, ministrs nepiedalās. Ne konkursu veidošanā, ne lēmumu pieņemšanā. Neesmu bijis iepazīstināts ne ar nolikumu, ne ar procesu, kā tas ir noticis. Ņemot vērā Latvijas valsts mežu attīstības plānus, tas sācis darbu pie industriālā drošības sertifikāta saņemšanas, ko izsniedz drošības dienests. Un tas būs vēl viens atbilstības siets jaunajai Latvijas valsts mežu vadībai. Tiklīdz uzņēmums iegūs šo industriālo drošības sertifikātu visai vadībai, visi, kas pieņem lēmumus, rīko šos konkursus, arī viņiem būs jābūt pielaidēm valsts noslēpumā.